Valsts augstāko amatpersonu pienākumu izpildes laikā var rasties situācijas, kad komandējumos ir jāizmanto privātie avioreisi. Taču šajā gadījumā izlietotas summas, kas bijušas lielākas nekā atrunāts līgumos, norāda prokuratūrā. Reaģējot uz informāciju, kas izskanēja publiski, prokuratūrā tika uzsākta pārbaude par tātad šo te gaisa transporta līguma reisu pakalpojumu izmantošanu ministra prezidenta komandējumos. Un pārbaude ir noslēgusies, ir sagatavots prokurora iesniegums, kas ir nosūtīts valsts kancelējai, un līdztekus ir tātad arī uzsākts krimināla process. Lieta tālāk nodota KNAB, kas šodien komentārus sniegt atteicās, jo tas varētu traucēt izmeklēšanas interesēm. Prokuratūra lietu uzsākusi par faktu, nevis pret konkrētām personām. Izplatītajā paziņojumā vairākas reizes norādīts uz valsts kancelējas iespējamajām neizdarībām. Kancelēja sola sadarboties ar izmeklētājiem un cer, ka izmeklēšana notiks raiti. Valsts kancelējā pašlaik vēl nav saņemta informācija par procesa uzsākšanu, un saistībā ar to ir zināms tikai publiski paustais. Taču atbildīgajiem iestādēm tiks sniegta visa nepieciešamā informācija. Rakstisku atbildi sniedz arī bijušais premjers, atkārtojot jau iepriekš pausto. Kopš ienāca politikā pirms 22 gadiem, vienmēr esmu strādājis valsts un sabiedrības labā. Pilnībā paļaujos uz tiesībsargājošo iestāžu darbu un kompetenci izvērtēt valsts kancelēs pieņemtos lēmumus laikā, kad pildīja ministra prezidenta amata pienākums. Kriminālu procesu uzsākšanu komentējusi arī ministru prezidenta Evika Siliņa. Viņa vairāk uzsver nepieciešamību pēc izmaiņām regulējumā, kas skaidri nosaka privāto reisu izmantošanu premjera darbā. Reizē Siliņa arī pauž, ka paļaujas uz tiesībsargājošo iestāžu darbu un kompetenci. Manā rīcībā nav informācijas par iespējamu kriminālu vajāšanas uzsākšanu pret konkrētām amatpersonām saistībā ar prokuratūras konstatētajiem pārkāpumiem. Ja šādu informāciju saņemšu, nekavējoties rīkošos atbilstoši likuma prasībām. Politologa Jura Rozenvalda ieskatā Kariņam kriminālu atbildību šajā gadījumā visdrīzāk nedraud, jo ja kāds tiks saukts pie atbildības, tā visdrīzāk būs valsts kancelēja. Taču politologam šķiet, ka krimināla process pamatīgi iedragās Kariņa politisko karjeru un uz leju vilks arī viņa partijas reitingu. Es domāju, ka Krišjāns Kariņš ir pārvieties par klibo pīlijā, kā tās izteiciens, ko lieto attiecību uz ASV prezidentiem, kad viņi jau pēc nav pārvēlēti, un kad viņi, kas saka, pēdējos mēnešus pavada amatā, faktiski viss šīs skandāls un īpaši tagad krimināla lietas ierosināšana, es domāju, padara viņu par tādu akmeni pie jaunās vienotības kājām. Jāatgādina, ka Kariņa premjerēšanas laikā no 21. līdz 23. Gadam no valsts budžeta līdzekļiem par privātajiem lidojumiem samaksāts virs 600 000 eiro. Kopā ar Eiropas Savienības sekto izmaksu daļu tēriņi sasniedz 1,36 miljonus eiro. Par šo jautājumu drīzumā savu viedokli varētu paust arī valsts kontrole, kuras revīziju apstrīdējusi valsts kancelēja. Krišs Skairis, Latvijas televīzija.